Re, viss ēters ir te! Mums pievienojusies ir mūsu kolēģe Madara Līcīte. Jā, labrīt, Madara! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Šodien mēs atzīmējam starptautisko dienu bez tabakas un sarunājumus pievienojas aktīvs pretsmēķēšanas, pretinieks. Es atvainojos, dakters Pēters Apinis, labrīt! Sveika! Sakiet, kāda izskatās Latvijas statistika šobrīd? Vai mēs smēķējam mazāk? Vispār mēs smēķējām mazāk. Ja mēs skatāmies tā, ka mēs smēķējām kādreiz tur paciņu dienā vidēji un smēķēja pār pa 30%, tad tagad smēķētājs skaits it kā nav samazinājies, bet viņi smēķēja mazāk, viņi nesmēķēja publiskās vietās, viņi nesmēķēja tik daudz, tik regulāri, ir daudz labas lietas. Bet pēdējie divi gadi ir atstājuši pilnīgi negaidītu jaunu iespaidu uz visiem. Tas divas lietas, pirmkārt, tā bija mazkustība, stress. Un arī smēķēšana ir ienākusi, kur nevarēja ienākt pa durvīm, tā ienāca pa logu, parādījās jauni smēķēšanas elementi, tur karsējamā tabaka, parādījās elektroniskās cigaretes. Līdz ar to mēs varam teikt, ka mēs esam pazaudējuši to, ko mēs bijām ieguvuši. Un katrā ziņā tas, ka katru dienu Latvijā stundas laikā nomirst vien cilvēks dēļ smēķēšanas vai katru gadu, Latvijā mēs nogriežam 1500 kāju amputācijas. No šiem 1500 tūkstoši pateicoties smēķēšanai. Nu labi, zinām daļa, tur ir diabēta pacienti kopā ar smēķētājiem, bet 1000 kājas. To varētu katrs... Kas smēķē vairāk? Jaunieši vai vecāk atgājumi cilvēki? Nu, patiesībā visvairāk smēķē vīrieši vecuma grupā virs 50, pēc 60 vairs nejauties smēķētāji nomirši tur. Bet sievietes vecuma grupā 24-31. Es ceru, ka viņas atmet smēķēšanu pie pirmajām dzemdībām. Bet principā jauna sievietes smēķē un neticami daudz. Un tas nav ne modas, ne naudas jautājums. Tā ir kaut kāda dzīves realitāte. Kā šī tendence ir visā pasaulē? Ļoti atšķirīga. Es nevarētu teikt, ka tieši tāda pati tendence, piemēram, Skandināvijai, kurā mēs cenšamies līdzināties, smēķēšanai ir divas pazīmes. Trīsreiz vairāk smēķē slikti izglītotais nekā labi izglītotais. Trīsreiz vairāk smēķē nabagais nekā bagātais. Tad smēķē tas, pie kā tabakas industrija var aiziet ar prastu reklāmu. Pie tā cilvēka, kas slikti pelna un ir slikti izglītots. Un līdz ar to mēs varam teikt, tabakas industrija strādā tikai uz vienu. Viņi grib jaunus bērnus iesaistīt smēķēšanā, un otrs mēģina pārdot nabagajam, kuram tāpat nav naudas, dārgos smēķis, kur viņš nokopina kādu 1000 eiro gadā, un vēl pēc tam par to saņem nogriezt kāju infarktu insultu. Vai smēķēšanas izklāšanai varētu palīdzēt sevišķi jauniešu veidot veselības mācības skolās? Zini, mēs kāpēc stāvam šodien pie Stradiņu universitātes. Man mīļotā augstskola, fantastiska Rīgas augstskola. Mēs tagad esam diskusijā par to, ka mums turpmāk būs tikai kompetenču izglītība. Es lasu to, kas ir likumā. Likumā ir teikts, kompetenču izglītība nav paredzēta veselības mācība. Es gribētu veselības mācību, bet ir kompetenču izglītība. Un es aicinu, kad visiem skolotājiem bioloģijas, matemātikas, fizikas, sporta, tās 36 stundas, kas viņam ir vajadzīgas tālāk apmācībai, Rīgas Stradiņu universitātei būtu jāapmāc veselības pratībā. Tas nāk pa labi pašam skolotājiem. Mēs zinām, skolotāji pie mums ir grupa ar paaugstinātu risku, lieku svaru, hipertoniju un hiperholesterinēmiju. Viņām ir jāmācās pašām priekš sevis. Bet viņām jāmāc bērniem veselības pratību. Tas ir sākot no kustības, tas ir sākot no iešanas, tas ir sākot no attiecības pret savu dzīvi, pret stresu, pret psihoemocionālām lietām, arī pret saviem cilvēkiem, līdzcilvēkiem, bērniem, skolotājiem. Tā ir veselība. Un tas, kas mums jāiemāc, ir veselības pratība. Un tā mums, diemžēl, Latvijā ir zema. Un tas ir saistīts gan ar šo smēķēšanu, gan ar bērnu veselību kopumā. Šeit mēs varētu pārfrāzēt veselā miesā, vesels garus, un es jums teikšu paldies par sarunu šorīt. Super, paldies liels. Kolēģi, vārds jums. Paldies. Paldies arī jums. Tik tālāk, pret tabakas dienā vai pret...